Jautājums vēl viens. Man parasti ir kiepu šo, vai es vienmēr uzdod tādu jautājumu, vai tu esi nevainīga joprojām, vai ne tā? Protams. Es arī esmu nevainīgs, jau ļoti daudz cilvēku redzis, ka Sanas Filips ir nevainīgs, ja? Bet esam mēs satikušies dītā ļoti nevainīgi cilvēki. Bet īstenībā mēs esam nevainīgi. Bet esam nevainīgi. Mēs tikai rādam to šovu. Jā, tu ir tā lieta, jā, jā. Skatītāji. Jā, tieši tā lieta, vai ne? Jo mēs jau nekad neesam parādījuši to pašu kontaktu, vai ne? Jā, tas nav viss. Pilnībā. Jo, saprot, mēs varbūt esam ļoti tādi, ļoti kautrīgi un teiksim, dvēseliski cilvēki. Jā, jēriņi. Jēriņi, vai ne? Jā, jā, jā. Kas tikai sapņo, ka kādreiz varbūt mums būs seks, vai ne? Tieši tā. Jā. Gribās ļoti. Bet gribās. Jā, bet man nevaram. Bet nevaram. Jo mēs esam nevainīgi. Jo mēs esam nevainīgi. Un mēs, vismaz es esmu nosolījies tā, ka es savu nevainību tikai atdošu tai meitenē, kura arī būs nevainīga, jā? Un kurai būs nevainīga arī māsa. Un arī bijis māte. Jā, tieši tā. Iedomājieties? Jā. Tāds trio. Tāds trio. Balsies, mēs esam laikam satikušies, jā? Mēs varbūt varētu arī tā kā iemīlēties, vai ne? Jā, prašu. Jā, un, protams, ka atkal vēl viens tāds varbūt, nu, netik kutelīgs jautājums. Jā, klausies. Vai tev patīk analizēt seksu? Protams. Jā, redz, bet redzēji, meitene jau analizēt seksu var veikt, un tas jau nevainīgi nekādīgi neietekmē. Tas neietekmē, tā ir pilnīgi cita lieta. Tā cita lieta, jā. Vai ne? Tu nekādu plēvi neplīst. Neplīst, jā? Tiešām zini, jā? Jā! Ja tik saprotu, nu, teiksim, mēs jau to daram jau kakājam jau no bērnības. Nē, jā, nu. Atālās sarunas!